Re, viss ēters ir te! Atbalsts Ukrainas kara bēgļiem tiks sniegts līdz nākamā gada vidum. Tā šodien lēma Saeima, pieņemot attiecīgus likuma grozījumus. Parlamenta vairākumu atbalstu neguva priekšlikums tiem bēgļiem, kuri Latvijā sākuši strādāt, noteikti par pienākumu mācīties latviešu valodu. Turpinamā dar Līcīte. Atbalsts Ukrainas civiliedzīvotājiem paredzēts līdz nākamā gada 30. jūnijam. Likuma grozījumi arī paredz, ka kara bēgļiem uz 2 gadiem izsniegs termiņu uzturēšanās atļauju trešās valsts pilsoņu personas apliecību. Debates Saeimā raisījās par priekšlikumu tiem no Ukrainas iebraukušajiem, kur uzsākuši darba tiesiskās attiecības Latvijā, uzlikt par pienākumu no 2024. Gada 1. Janvāra apmeklēt latviešu valodas kursus. Šī norma paredz cilvēkiem apmeklēt kursus, nevis iegūt kādu kvalifikāciju. Ir neskaidrs, ko kursu apmeklēšanas apliecība ir kaut kāds mērķis, ko mēs gribam. Ja? Ko darīt tiem cilvēkiem, kuri jau ir apgūvuši latviešu valodu, vai viņiem no tā 1. janvāra 24. Gada jāiet kursos ir? Kas kontrolēs vai uzraudzīs, ka pienākums apmeklēt latviešu valodas mācībās netiek pildīts? Ja atbilstošs uzraudzības mehānisms nav paredzēts, tad būs lieki cerēt, ka likuma prasības automātiski tiks arī izpildītas. Nu, ziniet, man liekas, ka šeit mēs nerunājam par homosovietikusiem, kas dzīvo Latvijā daudz desmit gadus un apzināti nevēlas apgūt latviešu valodu. Šeit mēs runājam par ļoti motivētiem cilvēkiem, kuriem ir jādod šāda iespēja. Balsojumā par minētās prasības ieviešanu bija vien 37 deputāti un priekšlikums tika noraidīts. Līdz 2024. Gada 28. Februārim pagarināts termiņš, kurā Latvijā par derīgu uzskatāms Ukrainā izsniegts ceļošanas dokuments, kura derīguma termiņš ir beidzies. Grozījumi arī paredz, ka no kara bēgošajiem Ukrainas civiliedzīvotājiem no nākamā gada 1. Jūlija būs tiesības bez maksas apmeklēt latviešu valodas mācības, kultūra orientācijas kursus un pasākumus, kas sekmē sadarbības starp Ukrainas civiliedzīvotājiem un Latvijas sabiedrību. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.